Sveiki, tautā, DJ Drop te ar mazu video, kā izveidot Minecraft animāciju. Runāšu ātri, jo laika mums nav daudz. Tad mēs sāksim video par šo programmu varat nolādēt no adreses descriptionā. Tātad pirmais, ko mēs gribam izdarīt, ir pievienot tādu tā kā background, lai nebūtu flats. Lai to izdarīt, mēs vienkārši uzspiedīsim šeit uz objects, add, un šitādam helmetam vajadzētu parādīties. Tad mums vajadzētu it kā uzspiest uz scenery, un tad mums vajadzētu load schematics šeit uzspiest. Atvērt schematics folderu, piemēram, atvēršu kaut vai, nezinu, grassy field. Šitais nav labākais schematics, bet tik un tā kaut drusciņ, tā sākumā burtiski. Tātad, kas notiks, būs maziņš lags, un tad viss ielādēsies. Būtiski es atvēršu tādu schematiku, bet ne tā. Un kad tas viss ir atvērts, jūs vai es gribu uzspiest šo lights vietu un bišķiņ pamainīt nosaukumā XZ. Tie man tīri labi patīk pagaidām, kā izskats tagad. QZ. Tā. Šitā. Un šajā, jā. Būs apmērā labi. Tagad, kad gaisma ir bišķiņ pamainītā, pievienosim mūsu charakteru. Lai to izdarītu, uzspiežat uz šī charakter lietas, uzspiežat add, un automatiski čalīts pievienosiet, bet viņš varētu būt neredzams vai iekritis zemē. Lai to visu labotu, visu, ko mēs izdarīsim, būs uzspiedīsim šeit sānā uz charakteru, uzrakstā, tam obligāti tādam jābūt, uzspiedīsim uz tumši palēkā laukuma ārpus šitā čalīša, bet iekšpus šitā kvadrāta, tātad jebkur tā, un tad vienkārši uzspiedīsim position, XQ, tas pārvietos atpakaļ XZ un mēģināsim drusciņu uz augšu pārvietot viņu. Bet, ja jūs gribat uzlikt skinu charakteram, tad uzspiežat tik krustiņu augšā, kā es nu pat izdarīju. Uzspiežat uz charakter 1, uz charakter 1, un vienkārši tur, kur rakstīts skin, uzspiežat knabīt un browse. Sorry, ka man tas taps tāds nav labs. Tagad tāds bet nekas. Es paņemšu kaut vai Gangnam Style čalīt. Gangnam Style, Labi, tātad, burtiski tagad, kad es to esmu izdarījis, nolikšu kameru, kur gribu, uzspēdīšu šo kameras podziņu, piemēram, es gribu, lai kamera būtu te, un atklikšināšu vienkārši atpakaļ uz charakteru. Tālāk es gribu, lai charakters sāktu kustēties. Un jau būtu kustībā, tad es aizveru positions un uzspiežu location vai rotation. Un tad es uzspiežu, piemēram, uz kājām, uz kurien gribu, un rotēju visas rokas un kājas un lietas, kā es gribu. Burtiski tā arī mēs animēsim visu. Tālāk, bišķiņi ierotēšu šādi un drusku šādi. Jauki. Tagad, burtiski, kad jūs esat pabeiguši, kā viņš no sākuma izskatīsies charakters, vienkārši jūs piešat charakteru zonā apmēram 15 frame attālumā, vai 10, kā jūs gribat, 5. Es parasti lieku 5 frame attālumā, vēl vienu kubiku. Un tad vienkārši drusciņi izmainat visu, piemēram, kāja tagad ies uz aizmugari šitā kāja ies uz priekšu, šitā arī roka atkal ies uz aizmugari. Šitā roka ies uz priekšu, un tagad, kad mēs atskaņojam, viņš skrien, bet uz vietas, un kā to visu salabot, uzspiežot atkal uz tumši palēkā kvadrātā, uzspiežot position, un XZ pārvietojot uz šo sānu vairāk. Burtiski tagad, kam vajadzētu notikt, ir bum, viņš kustās apsveicu ar pirmo, tādu kā daļēji veiksmīgu animāciju. Tā, un tagad, burtiski, es esmu slings cilvēks, tāpēc izveidošu vēl vienu frame no jauna, no sākuma. Vienkārši uzklikšķinot ten, un varšu tā ten izdarīt, jā.
Un, lai izdzēs, protams, vienkārši uzspiežat delete pogu. Vajadzētu redzēt tagad bildi viņas, bet nu labi. Tā, tagad, burtiski, tā kā esmu ļoti slinks, es vienkārši pārvietošu charakteru drusku tālāk un babām! Animation cheat. Labi, paldies, kad skatījāties. Cerams, kādi izbaudījāt šo video. Ja nē, tad man neinteresē. Nu labi, īstenībā man interesē. Labi, tā tautā. Pum!